Mēs testējam stedīkam. Es jau daudz ko sapratu. Manuprāt, labi. Un ja es tagad skaties, viņi var pagriezt. Oh, super. Tas, ko mēs tagad daram, mēs testējam stedīkam. Aiziešu pie spoguļa, parādīšu jums, kā izskatās. Tas ir normālais kameras stedīkams. Izskatās aptuveni šādi. Ja, tātad paredzēts ir, lai varētu filmēt, skrienot un lai kameras, ne, bet video pludlīnijas ir tādas ļoti plūstošas. Nu, kā tev liekas, kā būs? I think it doesn't work. Tu domā? Jeb iPhones ir pa smagu, ja? Nu, davai es pamēģināšu, es lēkāju tagad tā kā. Tā ne, normāli, skrienot arī bija labi. Ko? Ne, pat pietur bišķi viņu un tad palēk. Bišķi tā kā es kā. Tīpaši tā? Jā, un tad palēk. Jā. Smagums ir pa maz. Kas? Smagums ir pa maz. Augšā pie kameras, jā, jeb apakšā ir pa daudz. Arī. Nu labi, bet ja es tomēr izskriešu caur biroju, tad varbūt pamēģinam izskriet, jā? Nē, pamēģin, jā. Šitā vai viņi sagriez tomēr? Sagriez, jā? Jā, pamēģin, varbūt sanāk. Davai, pamēģināšu. Nu, tad es skrienu. Viņš man nepatīk tas, ka sagriežās tā kamera tikai. Tas arī. Viņš tā kā jāpietur. Nu, kad filmēši sadīk, viņš pietur to kā. Jā. Tā, man viss sanāca. Bet nē, nu vienkārši tā, ka man liekas, ka jātur šitā te tā kā aizmugurē nedaudz. Zin kā, viņš.